Sveicināt ļaudis visā Latvijā. Kārtības rullis jūsu rīcībā. Runāsim par politiku un sviestmaizēm, jo ar politiku ir tieši tāpat kā ar sviestmaizēm. Tas arī dažkārt augšup. Augšup un kārtība iepriekšējā 3x25 minūtes ar reklāmas jelpām. Mums ir baltais krēsls šeit blakus kungam, kur var ieņemt kāds no vēlētājiem vai cilvēkiem, kurš ir politiski aktīvs un vēlas raidījuma trešajā daļā izteikt savas domas gan par klātesošo darbību politikā, gan par politisko jautājumu kā tādu. Savukārt, šodien mani draugi, Ilga Kreitus, Rīgas Stradiņa universitātes profesori, mana labā roka šodien. Ilga, lūdzu palīdzēt man, jo kompānija ir ārkārtīgi mīļa. Ilze Viņķele atgriezusies no Amerikas un mēģinās šobrīd iekāpt attīstībai parkurpēs. Es nekad neesmu izkārtas. Labi, ļoti labi. Artūrs Skaimiņš, tas, kurš pilnmēnesis laikā ir īpaši aktīvs. Paldies, kā atnāc. Vienmēr laikā. Jā, KPV, LV. Un Evika Siliņa, jaunā vienotība, iekšlietu ministrijas parlamentārā sekretāra. Jā. Ārkārtīgi sarežģīti priekš parastā vēlētāji, bet mēs noskaidrosim, ko nozīmē atrasties šajā postenī. Bet sāksim mēs ar profesoras pārdomām par klatesošo personībām. Ja mēs zelējam tādu vārdu kopu, kā tie paši vēži, tās pašas kulītes, un dažkārt to dara vēlēšanu sakarā. Ja mēs to tā kā attiecinām retoriski, un ja jums, profesor, būtu jāparaksturo katra no šīm personībām Latvijas politiskajā dienas kārtībā. Sāksim mēs ar Ilzi. Jūs man tādu diezgan sarežģītu uzdevumu no vienas puses, un varbūt arī sākumā tas uzreiz var radīt zinām diskomfortu mūsu sarunas laikā. Par Viņķeles kundzi es varu teikt tikai vienu. Jā, ir Viņķeles kundzi, tad ziniet, ka garlaicīgi nebūs, un kaut kāds zieps ir sagaidāms tiem, no kuras partijas viņi nāk. Jo, diemžēl, jūs esat pietiekam daudz partijas nomainījis, un jūsu tēvs ir vienmēr sataisījis nepatikšanas tām partijām, kuras biedrs viņš ir bijis, un tāpēc tas man asociējās. Labi, Artus? Artusam. Varbūt Artus neko pati nevajag, tāpat es kā. Artus ļauj pabeigt, jo Ilze respektēja. Žēl, ka jūs vēl ar vienu neesat ievērojis vienu lietu. Labā izrādē ir vajadzīgs ne tikai galvenais spēlētājs, bet arī režisors. Tā kā jūs sadalīsiet šīs lomas divās daļās un uzticēsiet režisoru lomu kādam citam, tad var gadīties, ka jūs patiešām noturaties tur, kur jūs esat. Un Evika? Evika, profesionāls jurists, kas man mazliet rada pārdomas, vai šī nomaiņa ir labākā, kas var notikt viņas karjerā, un es viņas vietā vēl krietni pārdomātu, vai šis solis būtu sperams tādu, kā viņa sper, cerot uz Saeimu. No otras puses Saeima būtu ieguvēja, ja beidzot kāds profesionāls parādās arī, kurš labi pārzina iekšlietu sfēru. Jā, tā kā vēlaties pat atrunāt. Nē, vienkārši es tīri sievišķīgi. Lai paliek savā vietā, tā. Ne tik, nu, viņa taču nav parlamentārais sekretārs pēc amata, pēc diploma, ja? Jā. Parlamentārais sekretārs iet un nāk, lai gan jūs esat aizdomīgi ilgi nevarēsies tam amatā. Nu, tad tur ir citas, ir tāds vārdiņš advokāts, jā, kas mūžīgi mūžos ir bijis labs vārdiņš un laba profesija. Labi, ļaudz. Tad mugursoms un rāpuļi. Starp citu, rāpuļi un kulītes es esmu uzrakstījis, bet tagad, ja mēs paskatāmies šobrīd, ko piedāvā Latvijas politika, un mēs zinām, ka jaunas sejas parādās, bet runāsim šobrīd, raidījumu pirmā daļā, par tām pazīstamajām vecajām vai pazīstamajām nogurušajām vai krāsotajām. Ilze, kas šobrīd notiek Latvijas politiskā spektrā, ja mēs paskatāmies uz partijām no šāda viedokļa? Nu, jūs tās pašas vecās sejas mums piedāvāt, starp citu. Nu, ko lai saka, attīstībai par? Nu, ir tur vecie puikas. Labi, veci puikas un arī meitenes. Tā, pirmām kārtām runāsim par faktiem. Par faktiem. Politiskajā partijā kustība par jā ir gandrīz 600 biedri. No tiem es uzdrošinos teikt, ne vairāk kā 10% cilvēku ir ar politiskās partijas piedarības pieredzi. Jā. Līdz šim piekritīsiet, tas nav daudz. Un no šiem 10% tās augtās vecās sejas, ko Latvijas jā sabiedrībā tik dāsni apzīmē cilvēkus, kuriem, piemēram, vēlētas politikas pieredze ir tikai divi termiņi, jā, ja, tad tās ir 5-6
gandrīz 600 cilvēku vidū, manuprāt, tā ir vairāk kā samērīga proporcija. Lūdzu, bet ar ko jaunup kokteils būs citāds nekā iepriekš? Nekā, piemēram, Kreitus skundzes pieredze tais partijās, kur viņa bija. Nē, ar principialitāti. Ar principialitāti. Jā, principialitāti. Ar principialitāti. Labi. Pirmām kārtām. Attīstība par ir ļoti strikti definējusi, par ko mēs iestājamies. Mēs atļaujamies greznību un arī izjūtam pienākumu šoreiz bez pustoņiem pateikt, par ko mēs iestājamies. Bez aģitācijas. Ilze, lūdzu, bez aģitācijas. Tātad par veselības aprūpi. Bez aģitācijas. Bet ko jūs uzskatāt? Es gribēju parunāt par personībām Latvijas politikā. Kāpēc tas ir normāli? Vispār kopumā politikā ir normāli, ka cilvēks, atrodoties šajā vidē, meklē kaut ko labāku, piedāvā, uzskata, ka viņš nav novērtēts, piemēram, Pabrikkungs. Man bija vienkārši nenovērtējama pieredze gadu pavadīt senatora Makeina programmā. Jā. Es biju stipendijāts. Senators Makeins ir viens no izcilākajiem mūsdienu Amerikas politiķiem. Un ziniet, ar ko viņš ir izcils? Ar to, ka viņš nekad nenodod principus un to mērķi, kam viņš kalpo, partijas disciplīnas vārdā. Es atvainojos, politiķim primārais ir tas mērķis, kādēļ viņš ir politikā, kalpošana tautai, nevis partijas disciplīna. Un ja partija, kurā politiķis ir iestājies vai kur viņš veidojas, noteiktu principu balstītu, piesmēj šos principus, tad ir iespēja mēģināt mainīt šo situāciju. Bet ja tas neizdodas, mana lojalitāte ir pret Latvijas valsti, nevis pret konkrēto politisko partiju. Kāpēc tāpēc, ka redziet, kas ir. Pirmā nodevība Viņķeles kundzei pret Latvijas valsti bija tad, kad viņi nolika deputātu mandātu un aizbrauca uz Ameriku. Jo piedodiet, tauti jums bija uzticējis savus balsis, tauti jūs bija ievējis parlamentā, jūs izvēlējāties vieglāko ceļu. Tad, kad vienotība šķīda pa vīlēm plīsa un jūs nevarējāt ar Āboltiņas kundzi sadalīt, kurai būs dižāks krēsls, jūs izvēlējāties vieglāko ceļu un ļoti saudabīgi iegūt stipendiju deputātam, iegūt savu mandātu laikā stipendiju Amerikā un aizbraukt mācīties. Varbūt vajag to darīt pirms kļūt par deputātu, braukt un mācīties. Lai gan starp citu ir īpatnēja lieta, es paskatījos uz deputātu sastāvu, tad Latvijas parlamenta deputāti parasti maģistra grādu iegūst tad, kad viņi kļūst par deputātiem. Un ļoti daudz pat Valdis Dambrovskis kļūst par maģistru tad, kad viņi kļūst par deputāts. Ir laiks mācīties. Jā. Atrod laiku cilvēku. Tas ir viela pārdomām, jā. Kaimiņu kungs manām atšķirās no šiem deputātiem. Nākamā lieta. Jūs saucat pilnīgi nepareizi skaitļus, runājot par tiem procentiem. Jums ir daudz vairāk veco pieredzējušo kadru. Faktus. Es atvainojos. Man ir šogad divus darbus aizstāvē bakalauru par partiju par. Faktus. Jums jau nav kādus faktus. Ko jums nosaukt? Es jums... Jūsu partijas vadībā 90% ir vecie vēži tanīs tur kulītēs. Jūs pati kaut vai atvainojiet. Pauļutas kungs, atvainojiet Pūces kungs, kas tur priekšā grozās. Bondar? Tie taču Bondara kungs, Pabrika kungs, atvainojiet. Tā ir vadības pice, ko redz tauta. Es atvainojos, jūs esat tie, kas vada šo partiju un kas viņu stāda priekšā cilvēkiem. Cilvēku ir un jūsu viedokli, cik es zinu, jums partijā demokrātija ir diezgan švaki. Un to pierādīja pētījums. Profesori, ļaujiet atbildēt. Mir atbildam un tā ar par kulītēm tomēr. Es, ziniet, gribētu teikt, es dzirdu, ko Kreitus skundze saka, bet es atvainojiet, es šāda veida ad hominem. Un jūs esat Makeina institūta iespaidā. Persona, ziniet, es novēlētu arī visiem aizbraukt. Un arī noteikti Kreitus skundze. Labi. Es domāju, ka tas būtu milzīgs iegūms Latvijā politoloģijas kultūras attīstībai. Kreitus skundze iespēja pamācīties no labāk. Paldies par repliku. Man tikai atšķībā no jums neviens nedod stipendiju. Labā rociņa. Mana labā rociņa. Mana labā rociņa. Jā, es jau. Artus, par kulītēm runājot. Bet ņemam plašāk mazliet. Jo mēs pieminējām šeit it kā attīstībai, bet ir jau vēl citi spēki ar kulītēm. Atļauj maz piebildi pie iepriekšējā disputa, kas te notikās. Tātad es šeit nosēdēju, cik tagad ir? Sanāk 9 minūtes, ja? Tev ir sarežģīts attiecīt laiku. Un 9 minūtes ir tā, ka man uzreiz uzliek tā, ka Kreitus skundze tiek uzaicināta kā tāds... Neatkarīgs eksperts. Es to neteicu. Nē, bet atvainojiet. Atvainojiet, Kreitus skundze. Nu? Jums bija šīta grāmatiņa.
Jūs nezināt, kas tas bija? Jūs bijāt komunisti. Jūs bijāt komunisti. Jūs esat vecs komunisti. Tas ir ļoti svarīgi. Jūs esat visām diskusijām. Es tur ir pateikt, ka tā ir runa par to, ka beigsim šo te, kad jūs aicina visur kā neatkarīga eksperta. Principā jūs esat bijusi kompartijas biedre, komunistiskās partijas biedre. Jūs liekat virsū birkas. Es principā nepiekrītu. Jūs varbūt nepamanāt, jūs teicāt. Man ir ko teikt arī par Viņķeles partiju. Kaimiņkungs, es atvainojos, es jums piebildīšu. Jūs pašlaik neesat oriģināls. Es esmu komunisti. Es esmu visos, kuriem nepatīk. Ja viņiem pats ir kaut ko kristiski. Bet jūs esat. Es neesmu komunistiskās partijas biedre. Jūs man tikko kā pirms ēteri teicāt. Pagaidiet, es varu daudz ko pateikt. Pagaidiet, jūs taču dzirdējāt. Jūs dzirdējāt. Mēs visi dzirdējām. Ļausim runāt cilvēkam, kuru es negribu saukt par vēzi, jo tu esi lobsters savā apvienībā. Tu esi liels lobsters, jo tu pie vēža nav. Kā tu vērtē šo savu sasaukumu? Jo tu ej pa priekšu ar krūtīm. Jā, ar ko mēs ejam pakaļ? Jā, arī ar pakaļ tu ej dažkārt. Diemžēl. Stāsti par to procesu, kas ir apkārt saistībā ar kulītēm. Jā. Gan paša pieredze, gan to, kas ir apkārt. Jo Bordāns jau arī ir tas vecais, bet savāc apkārt, nu, tieksim tā, sistēmas atgrūstos, viņi saka. Jā. Sistēmas atgrūstos. Žņauktos. Kā tu redzi šo? Ko kā tu redzi šo? Nu, ārtus, ne, nu, kāpēc ar pretjautājumu? Ko tu redzi? Kulītes Latvijas politikā un vēžus? Nu, man ir laicīgi, ko teikt par maniem konkurentiem. Nu, saki! Man liekas, ka es domāju, ka jaunās vecās vienotības pārstāvim ir noteikti viedoklis par Pabrikkungu, kurš mums 3 mēnešiem ar mani kopā uz tā paša dīvāniņa šajā pašā, uz šīs te pašas skatūs, teica, ka es vienotību nekad nepametīšu. Tie bija viņa vārdi. Tikmēr Viņķeles kundze mācījās Vašingtonā. Tad arī tika dibināta šī partija apvienība par un attīstībai. Man ir interesants jautājums par to greznību, jo par nodibinājās, var teikt, nu, ar saviem līdzekļiem. Tagad jums ir klāt attīstība, kur klāt ir azartspēļu Zuzāns. Faktus. Nu, kāds beidz? Jūs cik jaunups ir ar pūci? Miljonus jau iztērējuši uz iepriekšējām vēlēšanām un arī tagad. Kaimiņkungs, ir viena tāda nu, lieta. Lieta. Politikim... Pasaku, cik Viņķeļi ir par partijā? Cik Viņķeļi? Cik? 9? Deviņi? Kāpēc lai ģimenesim? Kāpēc lai ģimenesim? Kad mēs tikām iesaukti 12. Saimā. Viņķeles kundze. Mēs netikām iesaukti, mēs tikām ievēlēt. Jā. Es biju ar Bondaru kopā, un jūs bijāt vieno skaļākajām kliedzējām no savas vietas, tad, kad Bondars runāja tribīnē, kāds viņš nu, neko tur nesaprot un tā tālāk. Tagad jūs ar Bondaru rokās sadevušies. Jūs tā bija? Dodaties kopā iekarot Saeimu. Nu, kaut vai Bondaru sakarā jums pārdomas, Ilze? Kaut vai Bondaru sakarā jūs esat viņš vienīgais, kas nav bijis mēnesis prezidents. Pārējo ir viņš ir bijis. Nu, kā būs? Jūs esat atrodies viņa. Kā tu ar Bondaru sastādās? Kā tu sastādās ar Dimantu? Artus ļauj atbildēt. Pagāj, atļauj man. Ļauj atbildēt. Tu uzdev jau 3 jautājumus. Es, jā, Dimants, pie reizes, kur mēs atvaidām no darba par to, ka viņš ir braukājis par takšiem par nodokļu maksātāju naudu. Tas arī jums ir spicē. Stop! Tātad, apvienība attīstībai par ir vienojusies mērķu un principu vadīta. Ar Jaunupu? Bondars. Mērķu un principu? Jā, ar Jaunupu. Mērķu un principu vadība. Nu, Ilze. Vadīta. Tāpatās, kā Gobzems var ar tevi vienoties, ar jums var vienoties par mērķiem un principiem. Un es aicinātu vismaz neapšaubīt to, ka cilvēki var vienoties principiem. Var vienoties. Evika Siliņa šeit sēž no jaunās vienotības, klausās un ir arī pārdomas šajā sakarā, jo Artus pareiz piemin, nu, te pat jau Pabriks bija arī jūsu, teiksim tā, klubkrēslos. Jā, ļoti aktīvi aicināja mani pievienoties arī partijai. Gribēju ņemt līdzi. Protams, es domāju ļoti daudz. Un tas kāpēc bija... atteic? Tāpēc, ka es uzskatu, ka tas nav godīgi pret pirmkārt to, ko es esmu solījusi saviem vēlētājiem, partijas Jā. Biedriem. Un ja es esmu uzsākusi kādu darbu, nu, tad es viņu izdaru līdz galam. Šobrīd vienkārši pārmesties uz partiju par, tāpēc, ka tur ir labāk, foršāk, nu, tā kā jaunāks, svaigāks sejas, un viņiem nevar piesiet vecos darbus, tā kā, protams, to var piesiet jaunai vienotībai. Mm-hmm. Nē, nu labi, bet tomēr mazāk. Man šķiet, tas nav godīgi, es esmu gatava runāt par tiem darbiem, ko es esmu darījusi
iekšlietu ministrijā, un iekšlietu ministrija nav šauri joma. Varbūt, ja kādam liekas, ka iekšlietu ministrija tas tur par policistiem, un nu, tur kaut kā, tur, jā, nu, kaut kā tā, es tā nesaukšu tādu vārdu. Jā. Bet katrā ziņā iekšlietu ministrija ir tā vieta, kur mēs sastopamies ar visām tām sabiedrības problēmām, kas ir faktiski mūsu sabiedrības spoguls. Problēmas ar algām, sociālām garantijām, visas sabiedrības netīrās lietas, negācijas, nodokļu schēmas un viss pārējais. Evika, pie kulītēm un rāpuļiem, jo sastopoties ar šādu piedāvājumu, jo pabriks ņem pēc rokas, vārdiņš godīgums parādījās. Un tas laikam ir ļoti, man ir ļoti netipiski. Nē, pirmkārt, es neaizgāju politikā, lai es cīnītos par krēslu vai vietu. Jā. Es esmu zvērnāts advokāts. Jā. Man ir visi tie grādi, ko jūs te saucāt. Es ļoti labi strādāju un pelnīju naudu līdz brīdim, kad man piedzima 3 bērni. Jā. Un es sapratu, ka es ar savu darbu, zvērnāta advokāta darbā, nesasniedzu to mērķi un jēgu, nepiepildu savu dzīvi ar tādu saturu, lai es atstātu savus bērnus mājā un iet pelnīt naudu. Tas par jums, bet vērojot politiskajā spektrā šos staigātājus vai rāpotājus ar mugursomām, nu, pārdomas paturpinot. Nē, nu, es domāju, vien gribas dažos gadījumos. Nu ir skumji. Jā. Ir skumji, bet mums ir ļoti vajadzīgi jauni līderi. Jums raidījums šodien saucās jaunas sejas. Es domāju, ka tas ir zināmā mērā. Jā, tas ir tāds arī ar jaunām sejām ir par maz. Ir svarīgi, ko šī jaunā seja nes, vai viņi piepildīs to ar saturu vai nē. Jo mums ir bijuši daudz gadījumu, kad atnāk jauni cilvēki, izmanto, diemžēl man ir skumji, es arī šodien satiku vienu cilvēku, kurus zinu, viņa resursi tiks izmantots, viņa vārds tiks izmantots, un jautājums, kas politikā pēc tam? Politikā tiks izmantots? Jā, politikā. Un pēc tam iesēdīsies tie paši. Lai mēs zinām, ko izmantos. Man tas cilvēks bija tik priecīgs, ka viņš ir uzņemts jaunā politiskajā spēkā par, ka es, man nav, man negribas viltot viņa cerības, jo ir forši cilvēki bet, arī tur. Jā, bet, Evika, es gribētu teikt, ka, redz, ja mēs būtu visi tik ļoti principiāli bijuši tad, kad vienotība, nu, vienkārši piesmēja savus principus, kad Zaķis saschēmoja savu mašīnu, ja, kad Solvita Aboltiņa iekļuva Saeimā, vai ir piemirsies, cik ļoti maz cilvēku jaunajā vienotībā varēja teikt, draugi, nav labi. Ilze, nu, problēma, ka es nebiju tad, kad Zaķis... Jā, Ilze, es nebiju tad, kad Zaķis skēmoja... Kreituse to sauc sev saprotamā vārdā par kašķēšanos. Ja jūs saucat iestāšanos pret PVN schēmā par kašķēšanos, sauciet to Ilze, par kašķēšanos. Ilze, bet kurš ir tas brīdis? Ilze, es... Kurš ir tas brīdis tad, kad jūs visi esat kopā un jūs nosaucat arī uzvārdus ar tādu nepatīk, protams, ja, jo... Tāpēc, ka tas bija ļoti sāpīgi. Bet ir viens brīdis, ka jums ir medus mēnesis. Ir viens brīdis. Nē. Mīļie, es jums pateikšu kaut ko citu. Praksē ir pierādījies, ka, kā lai saka, samierināšanās bērns nevar atpakaļ dievu vīru atpakaļ. Viņi tik un tā izšķirās, ja sāku šķirties. Viņģels kundze, visa nelaime sākās tanī brīdī, kad izveidojās vienotība. Jo būdam jaunajā laikā, ko te jūs izdarījāt? Jūs sašķēlāt jauno laiku, jūs izveidojāt pilsonisko savienību, ja? Pēc tam šīs trīs daļas atkal sagāja kopā vienotībā un radīja tādu, piedodiet man, divu izšķīrušos vīru un sievas samierināšanās bērnu, kas nevarēja novest pie jauki. Tā, ka es šī nelietošu ģimenes analogu. Vai es drīkstu pabeigt, Viņķels kundze, to jums Makeins iemācīja pārtraukt runātāju? Reizēm ir runātājs, ja runātājs runā aplamības, reizēm tad ir jāpārskaus. Tad varētu pakusēt cilvēks, kas ir mācījies kaut ko Amerikā, kā Makeins to profesori, dara. Profesori, mazliet piezemētā? Jā. Nē, nu kā, nu, mums taču ir augsti izglītots cilvēki. Jā, mēs bet vārds pakusēt jums patiešām nepiestāv. Mēs tādi aborigaini no šīs. Labi. Redziet, un partijas viena no nabadzības apliecībām ir paņemt citas partijas vienu no līderiem un ielikt par savu premjeru. Ja pašai partijai nav sava premjera, paaicināt no malas populāru cilvēku. Un es savādāk, pabrikungs meklē, kur dziļāks, tā kā jebkura ziltiņa, kurai jāpeld ir un kaut kā jādzīvo tālāk ir. Ja? Taču neatgriezīsies lekcijas, nelasīs universitātē. Tas būs nu, tā diezgan smags darbs, jo neviens deputāts starp citu neatnāk uz universitātē. Jūs arī par sevi runājat, jo jūs nākat no tās vides, kuru jūs tagad nolīdzinat līdz ar zemi. Kuru Man vidi? Ir viens jautājums. No politikas. Es nedāku no politikas. Goris kundze, es atvainojos. Es atvainojos, jums kaut kas negadījās, kaut kāda vilšanās pašlaik izrunā.
Kādā ziņā? Ar uzvārdiem. Jums kaut kas nesadājās. Es gribu to vārdu. Jūs, ko pašlaik tēlojat, te sliktu aktrisi, paņemiet savu labāku režisoru. Mums ir aktieri šeit pie galva, un tieši tāpēc es došu, Ilze, es atvainojos, Kritus kundze, pirmais brīdinājums, nu, mierīgi. Artus, kāpēc politiķi, atrodoties šajā zupas katlā, šķiras viens no otra, tādā izpratnē, ka ir kopā kaut kādās apvienībās, sākums ir skaists. Kāpēc tas notiek? Kāda ir tava vērojuma? Kāpēc viņi izšķir? Ar tu arī ir pieredze. Bondariņš aizskrēja prom? Nē, viņš aizskrēja prom. Pareizi. Ar tam arī jau ir pieredze. Tev ir pieredze, tu pats aizskrēji. Viņš nav vairs pirmziemnieks. Nu, tāpēc es saku. Man vecmāmiņa mācīja, ka nekad nepiedalies sieviešu strīdos. Man ļoti patīk, ko jūs te runājat un runājat. Es uz tevi jautāju, dārgais draugs. Ar mani, dārgais draugs, ir tā, ka tev raidījums saucās kārtības rūles. Es tev atnesu beidzot. Tu esi otrais cilvēks, kas man dāvins šeit raidījumā. Pirmais zin, kas bija? Vecais kolonis Brigmanis. Brigmanis? Jā! Tu esi ierakstīts šobrīd sarakstos. Dari to pašu, ko viņš, kā tā nav kauns, bet atbūs jautājums, kāpēc politikā skirās. Jautājums ir tāpēc, ka nu, man bija tā, ka es jūtos apmānīts no Bondara puses, jo Bondara sāka dīlot ar Ābultiņu ar Lembergu par ieiešanu prezidijā. Es to uzzināju, ar to, kad Liepiņam bija notirgots ekonomikas ministra portfelis, vienotība, nu, es domāju, ka Ilze var šeit mazliet varbūt palīdzēt, jo tā bija. Bonders tad iet iekšā prezidijā, un es ar Lembergu kopā nevar strādāt, tas ir neiespējami, nekādā gadā es visu pret mani. Labi, nu pateic vienreiz, divreiz nojāsik. Līdz ar to es nodibināju savu biedrību, atbalsta loks bija ļoti liels, līdz ar to ir izveidojusies šobrīd jau partija ar ļoti labiem reitingiem, un mēs strādājam un mums priekš ar jauniem cilvēkiem. Tāpēc, ka viņi nevar privātajās, saproti, nu kā lai tev pasāk, ir tādas, es redzu, es esmu sapratis, ka ir tādas ļoti, nu, patiesībā, tur dalās, vai nu tu vienkārši nemāk neko citu darīt, un tev ir jābūt saimā vai valsts aparātā, tāpēc, ka tu privātajā sektorā vienkārši nevarēsi pabilt un nemācies neko izdarīt, vai nu tev reāli ir, nu, tā kā pabrika kungam, pieņemsim, nu, viņam vajag nokalpoties vēl, es varu derēt, ka jūs viņu deleģēsiet, jūnijā nākamajā, kas būs, uz Eiroparlamentu. 100 punktu. Sadariet aizskatu. Līdz ar to tas nozīmē, ka vienkārši krājtām pensijām. Krājt pensijām, tāpēc kā tad... Bet kurā kategorijā esi tu? Es vēl neesmu pensionārs. Ilze, ļoti labs jautājums. Tu esi vienīgais idejiskais? Es esmu pārliecināts. Tiks balss, lai tu viens vadītu valdību. Ko tu darīsi? Nē, bet Artus, kā tu zini, kas būs? Izlasot kārtības ruli, ir skaidrs, kādā veidā tu tev ir jāsavāc balss un kādā tiek izveidots ministru kabinets. Ir pilnīgi skaidrs, ka tev būs jāpieņem lēmums. Ar vairākumu, jā. Nu, tad tev ir jābūt tik pārliecinātam, ka tu iegūsi 51%. Nu, principā, jā, mēs to ļoti arī gribām izdarīt, lai tā arī būtu. Bet tu to neizdarīsi, tas nav reāli. Kāpēc tā domā? Kāpēc tā domā? Kāpēc tu programmē, ka tas nav reāli? Mani jautājums, ja tas neizdosies, pat ja tev tas izdodas, bet ja tas neizdosies, ko tu darīsi? Mums ir partijas programma, viņa ir šeit. Tev būs opozicionāri. Mums ir 13 darbi, kurus mēs gribam izdarīt. Lietas mierā programma. Paga, tā ir svarīga lieta, es tāpēc, ka PS pie viņas arī pieturos. Kolēģi, un nevis ir kaut kāda veida, tagad mēs meklēsim kompromisus un tā tālāk. Tagad no 6 ministrijām mēs aiziesim uz 18 ministrijām. Vēlreiz lūdzu. Tev būs jāstrādā nepatīkamā komandā. Nu, es 4 gadus esmu pavadījis jau nepatīkamā komandā. Bet tu esi bijis viens. Tu vienkārši esi izvēlējies aiziet prom no visiem. Un tas nav risinājums. Tas nevar risinājums. Bet kāds var būt kopā ar cilvēkiem? Bet tu nevari neko izdarīt. Ja tu paliec viens, tu nevari izdarīt nekādus darbus. Ja tu vienkārši pasaki, man nepatīk šitiem, man nepatīk šitiem. Bet vai nav tā, ka Latvijas politikā dāmas ir intrigants un veči ir gļēvi? Es neesmu intrigants. Es vienkārši uzdodu savukārt. Es intrigants. Es domāju, tas ir ļoti individuāli. Mēs šobrīd veidojam. Visādi vīrieši varētu būt vēl lielāki intriganti. Sāk šitais visu uzjelt. Vīrieši, man liekas, ir lielāki intriganti. Tā nu gan varētu būt. Elementāri lietas. Pilnīgs absurds. Nav šobrīd Eiropā piemēra, ka daudzpartiju sistēmā demokrātiskās vēlēšanās viena partija iegūst 51%. Latvija nebūs šis fenomens šīs vēlēšanās, un līdz ar to jūs varat stāstīt, cik jūs gribat par savu 51%. Nekad tas
nebūs. Jā, jo tā nu, nevar tas notikties. Otra lieta, runājot par sievietēm, starp citu, jūs ļoti prātīgi domu pateicāt. Nu. Kaut vai tanī sen aizmirstajā sestajā saimā, ko Viņķeles kundze man visu laiku vēl kārā, ka es esmu politikā, tad es biju politikā. Tanī laikā Latvijā parlamentā bija mazāk sievieši nekā Pakistānā parlamentā. Mēs bijām sešas un tikai tāpēc, ka... Atvainojos, tagad teikšu, tā kā nedrīkstētu pa politiķiem teikt, veči nespēja vienoties. Pirmo reizi Austrum Eiropā sieviete kļuva pa parlamentu priekšsēdētāju. Jā, un Latvijā ir un tā man lieta. Ir viena Nē. Laba doma pēc reklāmas ielpas. Mēs turpināsim. Es tagad vēl vienu labu domu reklāmu un turpināsim pēc reklāmas. Mēs turpinām kārtības rulēnes aprau pirms reklāmas ilgu kreitusi ar dziļu domu. Kas tur bija? Par sievieti, par kompromisu un par to, ka vīrieši nevar vienoties. Jā, tas ir šis. Un man šķiet, ka netiek sievieti vienmēr novērtēta līdz galam, ieliekot viņu it kā uz laiku vai uz laiku izvirzot priekšā, jo man šķiet, ka tā bija vienotības lielākā problēma, jo Solvita Ābolitiņa paņēma to tik stingri un pagriez to tā savās rokās, ka pārējie nevarēja pīkstēt Ilze, pretī un nonāca pie tā, kur nonāca. Bija kopā. Es gribētu precizēt jautājumus īsti. Precizēt jautājumu Solvita Ābolitiņa. Paņēma sevi rokās un arī visus pārējos. Un tās intrigas aizgāja pa gaisu. Vēlreiz, es gribētu kategoriski norobežoties no vārda intrigas lietošana, jo, kā jau es minēju, tie bija principu un vērtību principu. Jautājumi. Paga, tu gribi teikt, ka tu saimā netaisīji intrigas? Lai pabeidz. Es taču atceros. Ja mums daļai to, kas bija pirmajā iesaukumā, pirmo vēlēto pieredzi politikā, bija... jānes PVN schēmu krāpšanas atmazgāšanas smagums, tad es varu apgalvot, ne es, ne daļa manu kolēģi nepievienojās politikai, nesāka strādāt politikā, lai piesektu PVN schēmas, kuras īsteno politiskās partijas frakcijas vadītājs. Jā. Mēs nepievienojāmies politiskajai partijai. Tad vēlreiz partijai, atgādinām vēlētājiem, tādēļ, kam lai... pieder šis uzvārds. Lai leģitimizētu... Kā sauc šo cilvēku? Dzinters Zaķis. Tātad skaidrs. Talantīgs visnotaļ, talantīgs visnotaļ, patiešām cilvēciski ārkārtīgi jauks kolēģis, kur vienā brīdī tas vērtību un principu kurs vienotībai Ilze. Vienkārši tātad izšķīda. Tātad vērtības un principi tiek nolikt virs intrigām. Tā var saprast. Ja? Ka tāds vārds kā intrigas politikā, tas vienotībai... Neeksistēja. Es gribu pieslēgt. Ja jūs saucat iestāšanos par to, ka par vērtībām, par intrigām, jā. Tad sauciet to par intrigām. Jā. Un beidzēt, jūs bijāt lielākās gladiators abas divas ar Solvitu 12. Saimā. Es biju, redzēju pats visu no malas, kā tas viss izskatījās. Mē jūs ienīstat joprojām. Evika. Nekādā sakarā. Politikā nav draudzības. Ar Eviku, kas ir jaunās vienotības cilvēks šobrīd, un iešliet ministrijas parlamentārā sekretāra, aplūkojam partiju reitingus, un tu redzi Kaimiņa kunga pārstāvētās grupas reitingu lēcija. Partijas, es atvainojos, un redzi arī savējos, un tur nekā laba nav. Kāds ir sajūtas, skatoties uz šiem reitingiem? Kādas ir sajūtas tavs? Nu, reitingi nebija precīzi arī, kad ievēlēja Trumpu, tā kā reitingi ir slīdoši un jautājums, cik viņi ir precīzi, cik neprecīzi. To saka varas. To saka varas partija, jā. To saka varas partija. Nē, tas varas ir objektīvi, jo ļoti svarīgi ir arī, kas reitingus ražo, kas aiz tiem stāv. Ja būtu labi reitingi vai ne? Nē, tā nav. Kāpēc? Ir vairāk reitingu taisītāji, ir dažādas kompānijas, kas veido reitingus. Ir kompānija, kas taisa citus reitingus, kur parādās savādāk. Bet, protams, ka situācija nav patīkama. Artus, ļauj man pabeigt. Artus jau pabeigt. Ļauj man pabeigt. Es tevi nepārtraucu. Labi, tā ir taisnība. Jā, viņi man iešliet. Es uzskatu, ka, protams, situācija nav patīkama, ka reitings ir tāds, un es domāju, zināmā vērā vēlētājs ir izteicis savu nosodījumu vispār varai kā tādai un varas partijām.
jebkurā gadījumā arī vienotības iespējams izmestās uz āru vērtību mazgāšanas, kā Ilze minēja iepriekš, neizskatījās forši, jo daudzām citām partijām tas notika iekšēnē un iespējams vēlētāji neko nezin. Bet vai tas nozīmē, ka tās ir demokrātiskas partijas, es stipri šaubos. Jā, bet tas, ko es gribu, tas, ko es gribēju pateikt, kad ir svarīgi, ko mēs varam paveikt, jo viens ir reitingi un vienotība, kāpēc šobrīd es esmu palikusi jaunajā vienotībā? Tas apvieno cilvēkus, kas jau ir bijuši politikā, tātad pieredzi, tas apvieno pienākšās klāt reģionu partijas, kas ir ļoti labi novērtēts Kuldīgā, Valmiera, uz vietām. Jā, tātad cilvēki uz vietām zina, ko viņi dara, un tie cilvēki ir izvēlējušies pievienoties tieši jaunajai vienotībai. Un pēdējais ir jaunās vienotības. Jaunie līderi. Es esmu viens no tiem cilvēkiem, kas ir strādājis 7 gadus. Jā, es neesmu bijis redzamajā politikā. Es esmu darbojusies savā iekšlietu ministrijas lauciņā, bet es pietiekoši daudz izdarīju. Kur tur vēl kāds līderis jaunais? Kā lūdzu? Kur tur vēl kāds līderis jaunais? Ines Līdiņa, Egmere. Labi, labi. Ines Andersone vairāk mums parādās gan Rīgas domē. Ikstena kungs, jauns puisis. Tas nav tas. Tas mans nesekmīgās students, piedod. Nav pie manis pabeigts. Hosam Sabu Mērī, kas arī zināmā mērā ir jauns cilvēks, emocionāls atvērts. Ļaujiet man uzdot jautājumus. Skatoties uz reitingiem šiem pēdējiem, teiksim tā, jūlija tie ir, jā, jūlija reitingi. Ko domā pie sevis Nacionāla apvienība un ZZS? Kā Kreitus kundze to var zināt? Kāpēc, piemēram, jūs lasat neatkarīgo rītavīzi? Nu, man ir, nu, es viņu, nu, man bail viņu lasīt. Nu, tad jā, man nav bail. Un rezultātā, es varu jums pateikt, es tagad skatos neatkarīgo rītavīzi. Jālasi, lai zinātu, ko dara pretinieks. Nē, tā ir lieta politikā. Ja jūs to nedariet, tad netiek mieru. Tātad, neatkarīgā rītavīzē pēdējo 10 dienu laikā ir 3 lielas ievadu intervijas ar ko? Ar nacionāļu līderiem. Un tas ir tā ļoti uzkrītoši. Pirmais bija atmazgājās, nu... Tad ZZS ir saules nacionāļiem, to es gribēju teikt. Es gribēju teikt, ka sāk atmazgājās Lūsis savā intervijā stāstot, ko viņš ir labs, vai, nu, taču, nu, pilnīgi... Te man jums ir jāpiekrīt. Kristaltīrs otrā intervija ar Melbārdi. Piekrīt. Un šodien... Piekrīt. Oficiālais Saeimas ārpus frakcijām esošais deputāts, Ringolds Balonis ir pasniegts kā Nacionāļu apvienības deputāta kandidāts un līderis, un tas notiek avīzē, kuru nevienam nav noslēpums. Te jums ir taisnība. Nu, paldies, manu pilsēdēr, manu pilsēdēr. Nē, bet mani viena piebilde, tad vērojot to, tad ir sakustinājušies, un tur vainīgs ir šis cilvēks, kas man tagad beidzot piekrīt. Man ļoti blaimojoši. Nē, te ir tiešām taisnība, jo mēs tiešām esam sadarbojuši šo ūdeni. Kaimiņkungs, vēl viena lieta. Jūs netaisnojaties pa savu reitingu, priecājieties, jūs esat tikuši nos no nāves punkta. Nekritizēju. Kas ir nāves punkts? 3%. Labi. 3% ir nāves punkts. Ja tu sēdi 3 un zem, varu 99% parlamentu neredzēt. Tas ir pierādījies visu šo sasaukumu laikā. Jā, savā laikā, kad es piekritu sociāldemokrātiem piesēdēties viņiem un iet sarakstā, tas bija oiku sen atpakaļ, 20 gadi, jā. Tad Dineviči visu laiku stāstīja 12-15%. Es skatījos reitingos 2,9. Es saku, veči nāve. Profesor atvainojiet. Jā, un jums ir pieaugums. Profesor atvainojiet. Jā, jūs nezaudēsiet. Ilze, gads Amerikā ir viens priekšstats par Latvijas politisko Covid iepazīts līdz mielēm, atgriežamies, ko ieraugam, kādas acis atveras, kas mums šeit ir uz vietas, paturot prātā arī jūlija reitings. Jā, es nenosauku to par acu atvēršanos, jo es nedzīvoju leduskapī, es dzīvoju tepat, mani vecāki dzīvo Rēzeknē, kur es regulāri apmeklēju, es dzīvoju tepat, kur visi citi. Atgriežoties no Amerikas. Bet atgriežoties no Amerikas, ko iedeva šīs gads skata no malas un arī vērot notiekošo, kas notiek Amerikā, cilvēki saka, ka viņiem vienreiz pietiek. Amerikāņi? To saka visu laiku. To saka arī Amerikā. Rezultāts, jā, okay. bet viņi Amerikāņiem arī aktīvi tas, šoreiz... Latvijā notiek. Amerikāņi saka, kas pietiek viņiem, un tā protesta balsojuma rezultāts ir prezidents Trumps. Latvijā cilvēki arī saka, ka viņiem vienreiz pietiek. Jā. Viņi ir novesti līdz Baltkvēlē. Cilvēki ir dusmīgi, cilvēki ir neapmierināti, un to var saprast. Kāpēc mēs tur esam? Nu, tas ir tās ilgstošās stagnācijas rezultāts.
ko ir stabila valdība. Es arī esmu, mēs esam bijuši, klāt, ir darīts labākais, kas ir darīts, lai to stagnāciju varētu mēģināt izkustināt. Tas nav izdevies, tad mēs nākam ar jaunu piedāvājumu, cerībā šo stagnāciju izkustināt. Bet nāk vecie cilvēki ar jaunu piedāvājumu. Var jau nāk, nav jau sajūt. Jūs nākat, jums ir kas ir nesnieguši OIK atļaujas. Mums ir Inese Vojka. Jā. Mums ir Ivars Drūle, mums ir Aigars Bikše, mums ir ļoti laba ziņa, šodien varu paziņot, mēs uzņēmām ārkārtīgi cienījumu cilvēku Līga Ruperte, kas ir kustības 3x3 dibinātāja māte. Izstāstiet vienkāršam vēlētājam, kā uzņem šajos laikos partijā. Mēs ņemam šodien. Cilvēks izlasa manifestu. Cilvēks vērtību manifestu. Artus ir programma. Artur, viņi ir internetā. Artus. Nē, jums nav programma. Artus, es nācu šeit strauzīt. Kaķīt. Kaķīt. Mums ir vērtību manifestu, mums ir 4000 zīme programma, mums ir pilnā programma, kuras cita starpā šodien arī apvienībā apsprieda. Un jūs ticat viņai? Jūs ticat viņai? Noticējāt uzreiz? Nē, šim cilvēkam, kas tikko iestājies ir, ka jūs sakat, jā, un viņš ar visu savu dzīvi un profesionālo darbu ir apliecinājis, ka viņš ir lietas koks. Šis cilvēks ir sapratis, par ko jūs ķiķinat? Par Līgu Ruperti? Nē, jūs viņai ūdeni nevarētu pienest par to, ko šis cilvēks ir darījis Latvijas labā. Šitais, es jums tiešāk gribu kaut ko citu pateikt. Pirms jūs stāstat pa visām savām programmām un visu citu, iznākiet sabiedrības priekšā un izdzirdiet to, ko kaimiņš jums teica. Un pasakiet un novērtējiet sava partijas līdera Pauļutas rīcību, parakstot OIK atļaujas un uzliekot mums visiem šo maksājumu. Pauļuts ir cilvēks, Rītā, starp citu, būs preses konferences. Un mēs, un fakti, fakti ir tādi, ka Pauļuta kungs bija pirmais ekonomikas ministrs, kas valdībā pieteica karu OIKiem. Kādā veidā? Ar priekšlikumiem konkrētiem, ar MK noteikumu grozījumiem, kas apturēja, ieviesa moratoriju uz jaunu OIKu izsniegšanu. Pavļuts, tagad tāpēc, ka man šitā lieta ļoti ir sensitīva. Pirmkārt, Pavļuts ir politisku morālu atbildīgs Maksims traģēdijā. Politisku morālu, tāpat tās kā Pūce, abi divi. Tāpat kā Dombrovskis, nekas tas, kurš ir smieklīgāks par politisko atbildību. Precīzi, ir sevišķi Latvijā. Precīzi. Ne tikai. Nē, pagi, ja tas būtu Vācijā, ja tas būtu Amerikā, tie cilvēki vairāk nekad nevarētu piedalīties nevienā veidā kaut kādas valsts uzņēmuma, saimā vai kaut kā tamlīdzīgi. Tā ir taisnība. Tas, ko es gribu teikt, jūsu Pavļuts ir izsniedzis 346 OIK atļaujas. 346 un aizslēdz tikai 65. Un rītdien jums būs preses konference, vai ne, kur viņš stāstīs, kā viņš ir cīnījies. Par politiskām atbildībām runājot normālā valstī, referējot uz jūsu teikto, cilvēks, kurš ir pieķerts, ierakstā, nofilmēts, schēmojot melnās kases, pierādījums, ka tas ir samontēts. Es nezinu, kā tur ir politisko atbildība, bet šobrīd ir ierosināts vairākas lietas, vairākas kriminālietas tieši par OIK ir slēgtas vairākas fiktīvās atjaunojumās statīs. Bet tas ir ļoti svarīgi. Kamēr visi muld un apmētājās, cik tur katrs ir izsniegts atļaujas. Kāpēc tikai tagad? Šeit ir Nacionālo interešu klubs, ko vadīja, es saku vadīja, Dīdze Šmit, un šeit atvainojot mani, Dīdze Šmit šodien iestājās KPV un ir kļūst par mūsu biedru, un viņš ir iesa saimā. Viņš nav bijis vienotībā. Viņš nav bijis vienotībā. Viņš bija jaunajā laikā vienu gadu. Viss. Viņš nekur nav bijis. 6. 7. Gads. Netic visiem, ko viņi tev stāst. Pagad. Un par OIK ir vienkārši reāla lieta, ko darīt ar OIK. Savukārt Ašrādens žurnālā ir, un te jūs varat kaut kā kopā atkal rokās sadoties, ir ļoti smuks reklāma raksts uz trijām lapām, kā Ašrādens cīnās ar šīm visām. Tas izskatījās pēc reklāmas. Absolūti pilnībā. Ir ierosināts vairākas lietas, un ir ierosināts, bet tas saprot, ka cilvēki vēl samaksās 200 miljonus eiro par šo visu ārprātu. Bet to iesāka
Latvijas valdība. Jā, to iesāk, bet kāpēc tikai tagad? Kāpēc tikai tagad pēc 28 gadiem vienotība iznāk ar priekšlikumu, ka mūsu valdība... Pirms 28 gadiem cilvācijos! Urā! 28 gadiem vienotība... Paga, Arman! Paga, tu! Arman, gadu! Nē, Arman, smieklīgi ir tas, ka vienotība iznāk ārā martā ar priekšlikumu, ka tagad visās skolās, valsts skolās, būs viena valoda, uzmin kāda? Latviešu valoda. 28 gadus vajadzēja? Tas ir vienkārši priekšlikumu pasākums. Es gribēju uzdot jautājumu Evikai. Un jūs esat atrodoties jaunajā vienotībā un saprotot, to, ko arī Ilze teica, ka protesta balsojumi dominēs, dominēs, jā? Vai nav sajūta, ka, nu lūk, dominēs šis runcis? Mēs esam par kaķiem. Es nu labi, suņiem, šis Dobermans. Ar nocirsto asti. Bet vienmēr politikā ir bijuši melnbaltās partijas. Tas ir normāli, bet ir jābūt kādam, kas spēj visā šajā putrā. Jūs redziet, kāda ir šī mūsu diskusija arī diezgan putraina. Ielikt kaut kādu skaidrību. Man liekas, ka jaunai vienotībai ir šī iespēja izvilkt šo putru un noturēt Atkal, kursu. Vēlreiz. Tāpēc, vēlreiz kā mēs esam atbrīvojušies, jā, no daudziem politiķiem, kas ir vairāk varbūt turējuši savu krēslu svarīgāk nekā vērtības. Tas ir bijis smagi, bet tas ir izdarīts. Ir bijuši mūsu partijā cilvēki, un es atvainojos, ka es paceļu balsu, bet tas man pārtrauc, kuri nepiederēja vispār, kuriem nebija svarīgas vienotības intereses, un mēs esam palūguši viņus aiziet. Jā, es pieļauju, to vajadzēja izdarīt ātrāk, bet tas ir ļoti svarīgi, ka mēs to esam spējuši izdarīt, atzīt kļūdas, un mēs neesam īstermiņa sprinteri. Mēs esam maratonisti. Jūs zini, ko nozīmē piedalīties maratonā? Tev ir jāuzskačā savas spējas. Vai jums ir skaidrs, no kurienes jaunai vienotībai nav? Vecai vienotībai, no kurienes ir nauda? Jaunai vienotībai. Jaunai. Tur jau nav. Jaunai vienotībai ir dažādi sponsori, bet es nevarētu teikt, ka mums ir ārprātīgi daudz naudas, lai mēs startētu ar superkrutām reklāmām. Bet televīzijā. Nē, valsts finansējums ir noņemts. Vienotībai par vēle rupjiem demokrātijas pamatu piesniešanu, kas bija viens no par balstu pirkšanu. Tu saki cilvēkiem to, es jau to zinu. Diemžēl ir jāsaka, ka jaunā vienotība neko neatšķirās no ZZS. Diemžēl tas ir noticis. Tā sapūšana ir noticis. Jūs tad es varētu teikt, ka arī jāpār neatšķirās neko no ZZS, jo Pabriks bija jau tautas partijā, un viņš ir vecāks vispār par jebkuru jaunās vienotības bija. Nu nav vecāks, nav ņems. Ne vecuma ziņā, politiskās piedarības ziņā. Lūčskunds, izteiksim publisku līdzjūtību 13. Saimes priekšsēdētājiem. Jo, ja šī paldies, es pieņemu jūs priekš, pieņemu jūs līdzjūtību. Jūs nevarat savaldīt, kā viņi savaldīs. Nē, man patīk. Nē, viņa jā, bet ja tas būtu cilvēks sarunājās, tā nav runāšana. Dzīves patiesība. Tā citu pašlaik notiek blefošana lielā mērā. Blefošana? Jā. Kurš blefo, te uzprāt? Piedod man kolēģi, Evika, bet jūs... Blefo? Ne kolēģi, kādā ziņā. Kāpēc nekolēģi? Viņa sajauca dažas lietas. Evika. Izslēdzot no partijas, šie deputāti paliek frakcijā, bet lēmumu saimā pieņem frakcija, nevis partija. Teitā, jā. Un izslēgtie partijas biedri balso par partijas lēmumiem. Tas nozīmē... Balājums nav palicis frakcijā. Zaķis, Matīs. Manu kolēģi Veikos Polīti. Saprotiet, tas mazliet atgādina tādas, nu kā lai saka, tas man atgādina to, kā bija tad, kad Krištapāns veidoja mazākumu valdību. Sociāldemokrāti nozīmēja savu ministru valdībā, bet teica, mēs neesam koalīcijas partija, jā? Tas ir tāda... Bet viņi, pieņemsim, nav arī šajos sarakstos. Saprotiet, vienalga, bet viņi pieņem lēmumus šobrīd, viņi balso par likumiem saimā. Viņi to dara zem vienotības vairoga. Kuri tie ir? Veiko? Kaut vai Veiko. Vai pieņemsim Loskutovs un Judins? Viņi taču aizceļojas pāris. Un atnāca atpakaļ. Kā jūs to vispār komentējat? Jūs ar Judinu un Loskutovu dibināt un Čigānu. Paldies Dievam, Čigānu mēs nebūs. Bet jūs ar Judinu un Loskutovu dibināt kopā jaunu organizāciju. Tad jūs aizmetat uz Ameriku. Šie divi kungi saprot, ka kaut kas sāk smērdēt, vēl nebija attīstība pieslēgusies. Piedeg. Un pēc deguma jau sāk smirdēt un pārcilpo atpakaļ. Un aiziet uz jūsu partiju. Un tikai tāpēc, lai palikt pie savām komisijām, lai Čigānai būtu Eiropas lietu komisija, kur 800 eiro piemaks ir, lai Dalderim, Dalders arī vēl aizmirst, Dalders, lai paliktos kā frakcijas priekšsēdētāji vietnieks, lai Dalders paliktos kā budžeta komisijas priekšsēdētāji vietnieks.
vietnieks, lai Judīns paliktos kā Artus pilsonības migrācijas lietu komisijas. Nē, bet Artus. Kā tu to? Kā? Pagā, man ir rādi viņai. Pēc tam tu saka, ka vilšanās, to es saprotu. Viņa atbildēs. Viņa turētu ļauj viņai vienu teikumu pateikt. Lūdzu, Ilze. Es esmu personiski patiešām piedzīvojis vienu no lielākajām vilšanām savā dzīvē, savā politiķes darbā. Es nevaru, ne man ir tiesības viņus tā kā nosodot, netiesāt. Es vienkārši lietoju atkal sporta terminoloģiju, nu viņi neizturēja to slodzi, neizturēja to maratonu. Tagad viņi pie tevi sēž atpakaļ. Un man ir žēl. Un kandidē, Loskutovs kandidē, Judins kandidē, Daldēs kandidē. Šis kolēģis, šis lobsters. Jo viņš šobrīd ir lobsters. Dobermans ir nogriezt āsti, kā tu teici. Tur visi iecirst. Kāds ir padoms uz viņus to jautājumu? Par ko? Par Loskutavu, par Dalderi, par Judinu, kā par Zaķi, par Veiko Spolīti. Bet tagad tā ir tava frakcija. Tā ir tava frakcija un jaunā komisija. Jā, tā ir jaunā vienotība. Jā, jā es nāku uz komisijām. Jā, es nāku. Tad tu nevienkārši tu nevarēsi širmi slēpties, kad es jau neko. Viņi tur saimā un es piekrītu. Es uzskatu, ka tādiem cilvēkiem, kas ir aizgājuši un atnākuši, ka viņiem principā nebūtu jāpiedāvā iespējams vieta jaunajā vienotības sarakstā. Es to esmu arī paudus mūsu partijas vadītājiem. Es neesmu arī vienotības. Kurš jums tagad ir vadītājs? Vienkārši mainās visu laiku. Patiesais vienotības vadītājs ir Arvils Ašrādens. Un apvienotās jaunās vienotības tu sāc vērvēšanas darbu, kas notiek? Es skatos vienkārši, vai cilvēks zina, kam pieder vienotība. Es ir pārliecināts, iekšlietu ministrijā atrodoties kā parlamentārai sekretārai, viņai tas ir jāzina. Protams, bet es jau gribu, lai skatītājiem arī tiek redzēts un parādīts. Es domāju, ka šie cilvēki aizgāja tajā laikā, kad mūsu partiju vadīja. Viņi tev uzmetīs vēlreiz. Viņi uzmet tādu iemeslu pēc, kas neapmierināja esošās partijas vadībā, un arī mani neapmierināja esošās partijas vadība. Es varu pateikt, kurš šobrīd neuzmetīs nevienu pagaidām. Nu? Tie ir kolēģi, Kīviči, Kambola, Rukšāne, un par vajag es neko neteiktu vēl. Nu, man uzreiz vairākās pazīstamās grupās. Jā, šie jaunie cilvēki vienā. Pagad. Nē, Artus, bez. Kur ir kaifs tajā visā? Kaifs ir tajā, ka pirmkārt precizējam informāciju. Precizējam? Tagad, lai visi zina. Nu, lai visi. Kambala nestartēs Saeimas vēlēšanas labi. No KPV sarakstu. Nevajag šito te malti. Nē, ne, bet tas ir labi, ka viņš attieksim izrādās. Viņš, protams, jā. Un tas ir ļoti labi. Baigi izrādīt politisko aktivitāti. Un jūs uz viņa zirdziņa? Nevis kāda viņa zirdziņa. Ā, Džeks vienkārši viņa āmura. Viņam nepatīk, viņš izrāda savas lietas. Tas ir normāli, ko viņš apsmēja. Ko tu apsmēji Kiviču? Par to, ka viņš atvaino mani, jūs kopā strādājāt. Un viņš ir ļoti labi savu darbu darījis. Viņš ir vairāk kā 1000 raidījumus uztaisījis. Viņš ir cik politiķis intervējis. Un to vajag. Un to vajag. Tie, kas nav bijuši, atvaino man vecajā nomenklatūrā, jauni cilvēki. Tas ir pārbaudīts. Protams. Un mēs šobrīd, es šodien nāku un pārsvarā nestrādā. Šādi figuranti pārsvarā nestrādā. Nu beidz. Nenostrādā. Mēs mūsu partijā. Mēs mūsu partijā ļoti strikti skatāmies uz to, kas iet sarakstos un kas neiet. Mēs ļoti daudz metam ārā. Ir ļoti daudz līdzskrējie, kas grib. Lūdzu, tagad. Mēs neņemam viņus vienkārši. Tāpēc, kad es viņiem nevarēšu uzticēties, un ja es viņiem nevarēšu uzticēties, un viņi uzmetīs tev 8. oktobrī. Redziet, kaimiņu kungs nevēlt, es teicu, nevajag izpildīt divas lomas vienlaicīgi. Galveno aktieru lomu un režisoru lomu. Tad tā luga var saiet tūtā. Ja jūs klausīt labam režisoram, jūs būtu Kambalu ielikuši sarakstā un izmantotu to, ka Kambala nāk no senas politiķu dzimtas. Okay, tagad jūs dibināsiet savu partiju, jūs tā dariet. Nē, jūs tā dariet. Viņam ir sava metodika. Nē, es vienkārši saku to, ka ja skatās no tā, kā veido... Nē, jūs nedrīkstat, tāpēc, ka jūs visu laiku runājat. Jūs visu laiku runājat, jums ir visvairāk šobrīd vārds. Nav tā. Nu, piedod. Mēs pēc tam varam raidījumu ieraks pastīties un tā. Profesori. Nu, saprotiet, nolaižaties tik, nu, tu jūs jau zemāk pa virtuvi nolaižaties. Nē, bet pateikt par to, kā daram parasti, jā? Zemāk pa virtuvi. Jā, pagrabā. Pagrabā? Jā. Ja runājot par Kambalu, nevajag cilvēku, jo mēs pašlaik kā mēs darām, mēs, ja gribam cilvēku pazemot, mēs viņu izvēlkam ārā un noliekam priekšā. Jo sabiedrībā ir izveidojies viedoklis, ka katrs, kas nav tiešā saistībā ar konkrētu politisko
spēku, viņš nav atbilstošs politiskām vajadzībām. Es personīgi nenolieku Kambalu zemāk pa Zimļinski. Kāpēc viņu neviens futbolistu nemaksā? Ne, ne, kāpēc neviens nepiemiņš Čirbāciku? Tāpēc, ka mēs skatāmies, vai cilvēki ja jūs kaimiņa, iepriekš ar mums. Atvainojos, kaimiņa kungs, ja jūs cilvēkam ļaujat saistīties ar savu vārdu un ļaujat viņu noliekat zem sitienu un pēc tam pasakat, nē, viņš mums nav vajadzīgs, viņš sarakstā nebūs. Nekad mūžā viņš nav izrādījis iniciatīvu nākt sarakstā. Tā nav godīga attieksme. Un vispārībā mums sabiedrībā jau ir izveidojies princips. Ir pareizie cilvēki, kurus nevar aiztikt, un ir tie, kurus mēs atdodam saklausīšanai. Profesori, runājiet ar uzvārdiem. Faktiski. Un tad uz reklāmu izskriesim. Kaut vai saskaņa, ko izdarīja saskaņa. Labs reklāmas gājiens ar Sproģi kungu, bet ko izdarīja sabiedrība Sproģi kunga ģimeni? Tā ir vienkārši nelietība. Okay. Pēc reklāmas ielpas turpināsim ar nērto vai nērtiem jautājumiem, un iespējams, ka būs blakus Artusam. Varbūt Kambela var pārdomāt arī, mēs mums vēl ir pēdējais, pēdējā diena, kad sarakstā esam. Ja? Kārtības ruļa noslēdzošā daļa. Baltais krēsliņš ir palicis brīvs. Tas nozīmē, ka vēlētāji acīmredzot silda rokas rudenim, kad dosies pie urnām, un acīmredzot vēlas noklausīties nevis klātienē, bet pastarpināt ar TV Rīga 24 starpniecību šo diskusiju. Nērtā puse, tā ir nērtā puse, trešā daļa, un sāksim mēs ar jaunās vienotības pārstāvu Eviku Siliņu, kas arī ir iekšlietu ministrijas parlamentārā sekretāra. Evika, man jautājums par par pašreizējo karjeru izskaidrojot cilvēkiem šis amats parlamentārā sekretāra, tas ir partijas dāvāts amats? Nē, tas nav dāvāts, tie ir divi politiski amati ministrijā. Jā. Viens no tiem ir ministrs, kas ir politiski atbildīgā persona un vada ministriju, un otrs ir parlamentārais sekretārs, kas ir ministra izvēle. Viņš var iecelt tādu parlamentāro sekretāru, kādu viņš grib. Es sāku ministrijā strādāt kā juridiskā padomniece, un pēc tam, aizejot iepriekšējiem parlamentārajiem sekretāram, kļuvu par esošās ministrijas parlamentāro sekretāru. Vai bez partijas piedarības šādu amatu var ieņemt? Tas ir atkarīgs no ministra un no viņa spējas partijas priekšā aizstāvēt šī cilvēka nepieciešamību šajā amatā. Bet priekšrocība ir partijas biedram, sanāk, pārsvarā. Nav vienmēr. Ne visos gadījumos ir bijis tāda gadījuma, ka vienas partijas biedrs ir ministrs un parlamentārais sekretārs pavisam no citas partijas. Mm-hmm. Vai jums nav bail, ka vēlēšana izšķirošajā fāzē jums pārmetīs arī kopdarbu ar Petersons Godmans kundze, kura, zināmā mērā, nu, ir tāda auses, netiekšu kādā krāsā? Bet tur čekistu aste ir gara. Gāzē, kas strādā. Ja, tajā. Jums nav bail, ka šīs lietas? Jums... Sākot strādāt iekšlietu ministrijā, mainīt sistēmu no padomju domāšanas, es sāku strādāt pirms 7 gadiem. Jā. Bija ļoti grūti. Ienākot ar stāstu, kad policija ir uz sabiedrību vērsta, tas bija šoks daudziem tiem cilvēkiem, kas tur strādāja. Jā. Šodien viņi stāsta par to, ka viņi strādā priekš sabiedrības. Mēs esam spējuši mainīt šo domāšanu. Ticiet man, mainīt domāšanu no padomju sistēmas nevar uzreiz, tam ir vajadzīgs laiks. Un es domāju, ka šobrīd iekšlietu ministrija ļoti mainīsies. Bet, un ja ir sajūtas, ja vērst tos maisus, cik iekšlietu ministrijas darbinieki tādi, kuri nerēgojās priekšplānā būs šajos maisos? Grūti man pateikt. Patiešām, man, nu, es šajā jomā nepeldu. Es nestāvēju līdzās tiem cilvēkiem. Es pieļauju, ka kāda varētu būt, taču pieņemsim drošības policijā, par kuru daudz tika runāts. Tieši tā. Tika pārskatīti šie cilvēki tad, kad mēs iestājāmies NATO. Drošības policijā. Paturam prātā šo. Artus. Jā. Man pirms turpinās sarunu. Man ir jautājums, kungs, vai tas ir pieņemts, ka jūs raidījuma laikā kāds veids telefonu ieraksts šīm sarunām, kas šeit nav, notiek? Tas ir pieņemts. Nav tas tad pieņemts. Lūdzu tādā gadījumā parūpējieties, lai šīs sarunas tiktu izdzēstas. Es atvainojos, ja es kaut kur izdzirdēšu. Nav ieraksts. Vai man paņem šo telefonu un izslēgt? Tā ir tiešraidi. Jūs esat tiešraidi. Nodod. Vienalga, es atvainojos. Jūs maksājat honorāru šeit? Nē, nekādā gadījumā. Absolūti. Tādā gadījumā es jūs iesūdzēšu tiesā par to, ka jūs veicat tiešraidi neziņojot un neinformējot mani. Un Viņķels kundze un šeit klāšu šos cilvēkus. Par to, ko jūs darat? Diezgan nesmuk izskatījās. Klausies. Es saprotu, ka tiešām tas bija pilmēnesis sākums. Jā. Un arī tas bija aptumsuma, mēnesis aptumsuma īpatnējā forma. Kas tev 5:00 no rīta liek tvītot Trumpam?
Jā. Kas? Šeit es varu dabūt pa kaklu, Armand, un tā ir taisnība. Tā ir, es, mēs arī partijā šodien daudz par to esam runājuši. Tas nebija prātīgi darīts. Tur ir divas lietas. Pirmkārt, cilvēkiem ir šaubas, kad kaimiņš piecos no rīta mostās. Un skaidrā. Un pēc tam skaidrā. Protams. Otrā lieta ir tā, ka nekvalitatīva angļu valodā. Un trešā lieta vispār, kā Trumpam par mūsu prezidentu kaut ko. Tad pirmo otro aspektu es noņem nost, jo es patiešām ceļos, es eju skriet. Man vienkārši ir ļoti grūti izturēt šo spriedzi, nu, bez sporta no rīta. Labi, labi, nu. Nākamā lieta ir par angļu valodu. Jā, tas trīts bija tieši 120 sekundes. Bet kas to liek? Man, viņš traktīvi tvītoja, un man, nu, braukāju pa tām pilsētām, mēs ļoti stāstam daudz par to, ko sabiedrībā nestāst, gan par koalīcijas padomu, gan prezidentu. Tā tālāk. Manuprāt, mūsu prezidentam ir veselības problēmas, un līdz ar to ir kaut kādā veidā problēmas. Tu runā par Latvijas prezidentu. Jā, protams. Jā. Un es domāju, ka to arī, nu tā ir varbūt. Tu esi ārsts? Es neesmu ārsts, es saku, manuprāt. Bet tā doma ir par to, ka tā bija kļūda ņemt ģimenes lietas un rakstīt kaut kur ārpusē. Tās ģimenes lietas, lai paliek Latvijā. Tātad mēs redzam, līdz ar to šobrīd es esmu vainīgs un es esmu vainas apziņa. Es momentāli izdzēs ārā, es saprotu, pasties, ko es uzrakstīju, no, jo es ļoti atvainojos, izdzēs ārā, kāds gudrinieks paņēma, paspēja. Vai Aldis Gobzem, kurš no tavas partijas ir premjerkandidāts, vai viņš ir vadāms cilvēks? Vai tu viņu vadi? Vai viņš vada tevi? Ak, Dievs. Tu kaut kā domā tādos stereotipus. Es domāju stereotipus, es tev uzdodu jautājumu. Nē, es uzdodu jautājumu. Vai arī tā kā ļoti... šeit ir maska, nē, nē, nē. Un tad tā kā nu, kā ir? Izstāsti. Nē, ir tā, ka es taču jautājumu varu uzdot. Jā, mums ir tā, ka mums ir programma, kurai mēs... Nu, kuru mēs gribam realizēt. Jā. Un te nav tā, ka kāds kaut ko vada. Te nav kaimiņu partija vai nē, te nav Gobzem partija. Te nav Liepiņas partija vai Meroni partija vai Lemberga partija vai Jaunums partija. Jūs daudz zināt jau? Es pajautu. Vai Zakat Istava partija. Te ir organizācija, milzīga organizācija. Mums ir liela partija. Un tā lieta ir tāda, ka mums ir, nu, darbs, kas ir jāizdara, pirmo reizi mēs esam tikuši tik tālu, mēs saprotam, ka vēl ir milzīgs darbs priekšā šīs te pārējās dienas līdz 8. oktobrim, nu mēs strādājam. Bet Ilze saka Meroni. Es gribēju saka. Kur tu sagaidīji Jāņus, ja drīkst vaicāt? Baltazarā. Pie kā? Ar ko? Es sagaidīju pie savu draugu Gobiņu kungu. Jā, kurš ir Meroni kasieris. Jā? Jā. Tiešām? Jā. Ilze, kā jūs to zinat? Rīgā runā. Rīgā Pilsētā runā. Runā. Bet jūs taču no Vašingtonas. Tas cilvēks uzrunā. bet pagaidiet, man jau bija, es jau nevarēju izbraukt ārā. Man bija kaut kur, ko es mājās sēdēšu? Nē, es saprotu, ka Meroni kunga uzticības persona ir izvēles persona, ar ko sastāvēt. Es šo kungu pazīstu gadus, manuprāt, jau nu, kaut kādas nu, sešas. Bet es domāju, runājot par to, kurš ko rausta, ja, nu? Man ir absolūta cieņa un respekts pret tiem cilvēkiem, kas... sadzird kaimiņu kunga izpildījumā uzrunātu to sāpi, kas ilgus gadus ir bijusi ignorēta. Un es apzinos arī savu atbildību arī pie tā, ka arī esmu bijusi šīs masas daļa. Bet tas, kas man šķiet ļoti bīstami, ir, ka tie cilvēki var tikt sāpināti un pievilti vēlreiz. Jo ir skaidrs, kaimiņa kungam ir apsūdzētā status, nevien aizdomās turamā, vai ne? Nē, man ir aizdomās turamā. Apsūdzētā status. Man ir aizdomās turamā status. Nezinu, manuprāt, es tiešām tā domāju, ka man ir aizdomās turamā. Tu pārliecināji draugs. Nē, man vienkārši es par šīm lietām, man nav kāds tas, ko mēs redzējām, tā kā es gaidu, kad būs nākamais etaps. Tas, ko mēs redzējām tajā video ierakstā, ir, ka tie cilvēki tiek raustīti un pat pa nožēlojami smieklīgām naudām. Vai, nu beidz, Ilze, tagad tu malas vienkārši visu vienā pusē. Ka man ir ļoti, ļoti patiesi žēl, ka tā kārtējā vilšanās, kas sagaidīs šos cilvēkus, kas cer uz reālām izmaiņām, ka tā var nest neprognozējamas sekas. Mūs mēģina ietekmēt lielais kaimiņš, mūs mēģina ietekmēt mazais kaimiņš. Nu, mums ir divi lielie kaimiņi. Mums ir lielais kaimiņš un mums ir mazais kaimiņš. Jā. Un šie abi kaimiņi piedāvā mūsu valstī destrukciju. Labi, labi, labi. Pēc 6. oktobra izmantojot
absolūti taisnīgu cilvēku sašutumu, viņi izmanto to savu sautīgo mērķu sasniegšanai, un tur būs vilšana, Ilze, un tur būs haoss. Jārunā ir vairāk par citiem kaimiņiem. Es atvainojos, ne kaimiņi. Nē, es vienkārši klausos. Es domāju, es runāju par lielo Maskavu, kaimiņu, kas mums ir. Kā jūs tur nonācat? Ko jūs tur darījāt? Kāpēc ir vajadzīga šāda pieredze? Kas tur tāds? Kurš par to visu maksā? Ir konkurss ir bijis? Stāstiet. Jā, ir bijis konkurss 300 pieteikumu uz vienu vietu. Kurā vietā šis konkurss tika izsludināts? Katru gadu šī programma, kurā es piedalījos, McCain institūts, ir Arizonas universitātes veidots, un McCain ģimene ir dibinātāja. Kāpēc jums tas bija vajadzīgs? Tāpēc, ka lai paskatītos, lai pirmkārt apzinātos arī, ko es esmu kļūdījusies un darījusi nepareizi, lai iegūtu jaunas zināšanas, lai dabūtu citu pieredzi un lai apskatītos uz politikas procesiem no pilnīgi citas dimensijas. Nu jā, bet politika mācoties Vašingtonā par amerikāņiem, tu nevar pēc tam ar latviešiem runāt. Nu? Absolūts epicentrs. Tur notiek, tiek pieņemti ārkārtīgi būtiski politiski lēmumi, kas ietekmē arī Latviju. Bet to mēs zinām arī nebraucot uz turieni. Bet jums skaloja smadzenes tur? Ja jūs par smadzeņu skalošanu uzskatāt ļoti skaidru apziņu, ka demokrātija šobrīd ir briesmās arī Latvijā, ka ir milzīga cilvēku... Ko Makeina institūtā jums to stāstīja? Arī redzot, kas notiek Amerikā. Varbūt kapitālisms ir briesmās? Iespējams, arī kapitālisms ir briesmās. Nu labi, ja mēs paturām prātā, ka tā ir demokrātija, kas ir briesmās, un tālāk jūs atbraucāt un sapratāt, tagad novērsīsiet briesmas? Nē, tur nav tāda momenta. Jā. Es neesmu pirmās klases skolniece, kas ir kaut ko atklājusi pēkšņi jaunu. Tas, ko es arī iegūvu pa šo gadu, ir ielikt kontekstā un perspektīvā. Kurš un redzēt, tā ir... Kaut kāds Soros kantors? Nē, tas nav Soros kantors, kurš tas ir Arizonas universitāte. Cik tas izmaksā? Nu, es nezinu, cik jums ir jāzina beidzēt. Nu, stipendija taču ir skaidra lieta. Nu, jums taču, no kā jūs pārtikā tur? No stipendijas. Arizonas universitātē maksā stipendiju, kas sedz dzīvošanu, kas sedz dalību konferencēs. Jūs varējāt mierīgi šo gadu pavadīt tur ar šo stipendiju? Nē, nu, ko nozīmē, pajautājiet tiem, kas ir stipendijās, tas nav mierīgi. Bet tev normāli jautājums. Jūs nepeldaties. Nu, kādā veidā tu tur nokļu, kāpēc Monika Saimes mandāta aizbrauca vēl, tad brauktā pa Washington? Šī ir vienreizēja pieredze, un es tev arī novēlu izmēģināt, un es novēlu, lai tu tiktu izvēlēts. Bet tu nevar iemainīt Saimes mandātu pret velosipēdu profesoru. Es iemainīju pret mācībām, pret smagā mācībām. Un tu aizbrauc studēt. Tas ir ļoti vai nu egoistiski, vai nu kaut kādu bēgšanu. Nē, nu vispirms abi nomierināties, jo jūs abi divi runājat nauda, neviens nevienu summu nevar nosaukt. Stipendijas lielums Viņķels kundze jums bija zināms, ja jūs to negribat paziņot Latvijas iedzīvotājiem, kāda bija jūsu stipendija, tā arī pasakiet, tā ir mana privāta darīšana, par kādu naudu es tur dzīvoju. Tā nav mana privāta demaršana, jo man būs jādeklarē. Nu, nosauciet summu. Nu, ja jūs tagad tā. Kāpēc es jums to saku? Kad mūsu pasniedzēji brauc Fulbraitā, mēs viņiem saglabājam 50% algu. Jo man nesaglabāja 50% tāpēc, ka jums pietiekam liela summa, jo mūsējie nevar izdzīvot to naudu Amerikā. Es zinu, ka nevar izdzīvot. Bet jūs varējāt izdzīvot, tāpēc nevajag šeit tādu spēlīt taisīt. Labi, dzīvojiet, kur jūs gribat, jā. Mīļie, nesvaidieties ar skaļām frāzēm. Nesvaidieties ar frāzēm, ka demokrātija ir apdraudēta. Savā laikā, 34. Gada maijā, viens cilvēks Latvijā ar paziņoja, ka demokrātija nekur nedarīga un ka ir kaut kas apdraudēts un notika tas, kas notika, jā. Un mums izveidojas autoritārais režīms. Latvijā demokrātija nav apdraudēta tad, ja mēs ievērojam tās pamatprincipus un novēršam valsts nozagšanu. Valsts nozagšanu augstākā pakāpē, kas tiek realizēta. Un valsts nozagšana nav piecītis. Vai trīnītis. Vai trīnītis. Valsts nozagšana ir savējo likšana amatā, lai to izmantotu savās interesēs. Bet, profesori, politikā jā vieta, lai tikt pie varas. Jā, bet jautājums, kāpēc man ir vajadzīga vara? Tāpēc, lai es pēc tam no Tumbačkas izņemtu 30 tūkstošus, ko es pats ieliku Tumbačkā, vai lai es realizētu savu partijas programmu? Un kas ies tagad politikā? Jā, un lai viņai Dievs dod, ka cilvēks, es ļoti ceru, ka viņa... Kāpēc iet politikā? Jā, jo šeit līdzoties viens saka, jaunā vienotība, jums nav nērti.
līdzjūtīgs viens skatītājs. Jums nav nērti visiem veciem kadriem, kur gadiem jau sēž uz vienotības krēsliem. Ja? Nu, par to stāsts. Jo teorētiski politikā jums būtu jāiet. Es tikai pateikšu, nu, elementāras lietas. Nesvaidiet frāzes, man ir svarīga tauta, es mīlu Latviju. Jā, mēs visi mīlam Latviju un esam. Politikā cilvēks iet tāpēc, lai realizētu savas partijas programmu varā. Jo savādāk partijai nav jēgas. Ja partijai, nu, sociālās lietas. O, iekšliet ministrijai tik daudz lietas, ko risināt. Sākot ar elementāro, kas skar arī mūsu daļēji, ar izglītības kāpēc jautājumu. Kāpēc arī jāiet kā tiek izglītots policists? Kāpēc jūs ejat politikā? Ļoti daudz cilvēku sēž pie televizora un visi komentē futbola spēli vai vēl kaut kur. Viņi visi zina, kā ir labāk. Es arī skatījos kaut kādu laiku, zinot, kā ir labāk, bet tad vienā brīdī es sapratu, ka man ir jāiet politikā. Es iegāju ar Zatlera reformu partiju politikā. Man šķiet, ka tas ir brīdis, kad es nevaru noturēties malā un ir nepieciešams pārmaiņas. Es biju ideālisti. Kurš jūs savaņģoju tajā reizē? Patiesībā es biju ideālists. Jā, es gāju idejas vārdā, jo tajā brīdī ar politiski slēdzi cieta mana bērna skola. Man likās, ka šajā valstī notiek pilnīgs bardaks un vai nu tad ir jāgatavojas tam, ka bērniem agri vai vēl būs jābrauc prom, vai nu šeit nebūs tādas valsts, un man ir būtiski, ka šī valsts ir. Bet atvaino, Evik, vienotības valdīšanas laikā, tā, kad arī tur ir bijusi Viņķeles kundze, principā, nu, šī ta koalīcija, kas ir bijusi, ir 200 tūkstoši cilvēku aizbraukuši prom no Latvijas. Jā. Ļoti labi zina, kādā veidā, cik grūti ir sastādīt saraksts, cik grūti atrast ir viedokļu līderis, nu, jo patiesībā, nu, tie cilvēki, mums ir jāstrādā ar tiem, kas ir šeit. Jā, tā ir. Un cilvēki, kas ir šeit, kaut kādā veidā realizējušies, viņiem ir bail, jo viņiem nāks pāri šīs, es nezinu, vai nu iekšlietu struktūras, vai valsts ieņēmuma dienas struktūras, vai kaut kā tam līdzīga, bet katrā ziņā liks viņus sknipstangā iekšā, un cilvēkiem ir bail to darīt. Līdz ar to, jūs no vienotības, es nesaku Eviktu, bet es saku jūs no vienotības, respektīvi raujat ārā vecos kadrus no kaut kādā veidā no ministrijām, bāžat iekšā saimas sarakstos, pēc tam tie, kas no saimas sarakstiem, ies uz ministrijām. Kur tad tā čigāna pēc tam liksies? Nu, kā piemēram? Pieņas. Kā piemēram? Tas jautājums ir par to, un tad jūs rotējat vai no ministrija, vai no ministrija. Nu, tādā veidā. Līdz ar to, nu, kaut kādu elektorātu jūs joprojām noturat, jo ministrijas mums ir 13, ierēdniecība mums ir pārāk liela. Varētu būt tā, ja čigāna iet prom no politikas, viņa neiet prom no politikas. Nu, par to ir runa. Nu, jā, nu, viņi šobrīd pilnīgi nekā tas ir absolūti blefs. Šobrīd tas ir pilnīgs blefs. Bet es runāju par to, par čigānu spēli. Man tas par čigānu vispār negrunāt. Bet tu blefo, ka mēs aizmirši ielikt cilvēkus, kas ir aizgājuši. Jā, tas ir svarīgi. Domāt par tiem cilvēkiem. Tagad tas ir svarīgi. Diasporas likums tagad bija svarīgi. Un 20 gadus atpakaļ tas nebija svarīgi. Artus, ārkārtīgi vienkārši jautājums. Svarīgi, lai cilvēki atgrieztos, nav tikai likums, bet lai viņiem būtu darba vietas un lai viņiem būtu cienīga. Jā, kur viņi ir? Jūs esat varas partijas. Cik gadus? 10 gadus? 10 gadu laikā 2000 aizbraukt. Daudz punktu. Jā, aizbraukt. Nu, es no opozīcijas. No daudzām valstīm aizbraukt cilvēki. Es no opozīcijas, bet paga, mums Latvijā, atvaino man, Artus, ir augstākā zīdaiņa ūdens. Tu tā nedarīsi. Es nedarīšu, protams, tā brīdien. Jā, tā. Ir vienkārši jautājums, un skatītājs prasa, un jums visiem būs jāatbild. Kas ir politika, Artus? Kas ir politika? Vai, te ir tas jautājums, ko kādreiz man uzdeva Rebaltika vadītāja, kur uzstāstīja burvīgi šodien kaut kāda kārtējo reklāmu KPV. Tāda kompromisa māksla tā viņa sauc, vai ne? Kompromisa māksla. Vai ne? Bet es domāju, ka politika tā ir māksla dabūt varu un izdarīt savu redzējumu, kā tu to redzi. Tas ir tas, kas ir jāizdara. Mm-hmm. Protams, ir jābūt kompromisiem, bet ir jābūt valsts vīram. Mm-hmm. Tā ir ļoti svarīga lieta. Un tas ir no manas puses, ko es gribētu pateikt. Ilze, kas ir politika? Ar pieredzi? Politika ir leģitīms veids, vēlams balstīts uz principiem un vērtībām, kā piedāvāt vīziju, redzējumu par valsti un nāciju, kurā mēs ejam. Ilga, nu, profesors, atvainojiet, ka jūs skratījāt galvu, jūs tā kā, varbūt lai atbildēs trešais. Man šķiet, ka svarīgi ir, ka politikā tie cilvēki iet skaidrs, viens cilvēks nevar pārstāvēt visus iedzīvotāju intereses, bet ka tev ir kāda iedzīvotāja grupa, kuru intereses tu gribi pārstāvēt, un tad arī šīs iedzīvotāja intereses realizēt tajā savā ievēlēšanas procesā, aizstāvot un pārstāvot šī iedzīvotāja grupas intereses. Es esmu pārstāvējis ilgstoši, jā, iekšlietu sistēmu tajā laikā. Tā pašā laikā nodrošinot tiesiskumu, godīgumu, atklātību, antikorupciju, cik nu man tas ir izdevies. Atzīstu, jā, es būtu bijis deputāts, noteikti tas būtu bijis daudz savādāk. Jā. Man tas nav izdevies izdarīt no deputāta krēsla viedokļa, un es nezinu,
nu, kā tas man izdosies. Mm-hmm. Es arī pārstāvu nu, kaut kādu paaudzi politikā, kuri ir izvēlējušies to sarežģīto ceļu, kad viņiem ir jāsastopās, ko nozīmē valsts amatpersona, ka par tevi rakstīs, par tevi ķengāsies, par tevi tev pārmetīs. Vai nav žēl bērnu un ģimenes? Atzīšos, ļoti ilgi domāju. Jā, bet vai nav žēl? Ir zināmā mērā žēl, un ja man neizdosies, es turpināšu strādāt kā advokāts. Man būtu ļoti. Bet mani bērni saprot, ka jā, es eju politikā, tad jebkurā gadījumā es arī pārstāvu viņu labāku nākotni. Es cīnos par demokrātiskām vērtībām. Vai viņi saprot jau? Vai viņi saprot to? Zināmā mērā saprot, tāpēc es arī neesmu bijusi. Es nezinu, kā tas ir, ja tu kļūsi par ministru. Tad es domāju, tas jautājums ir jau ļoti aktuāls. Un tad noteikti ar ģimeni ir jārunā, vai viņi to spēja izturēt vai nē. Ambīcijas ieskanās. Un šeit nē, es nedzirdēju vienu vārdu. Nemaz. Vienu vārdu visā politikas raksturojumā. Jā, vieni saka kompromisa māksla. Miņķels kundze saka intereses. Es teicu vērtības un principi. Vērtības un principi, kā saka, jā, politika ir profesionāls darbs. Un kamēr pret politiku neizturēsies kā pret darbu, ko es daru atbilstoši savai profesionālai sagatavotībai, savai izpratnē par sabiedrības attīstību, par valsti, tikmēr politikā visi tā kā Krilova fabulā, katrs kuģīt vilks tos ratus, vilks katrs uz savu pusi, ja? Un visi uzskatīs, jo kas mums kļūst par politiķi? Tikko kā cilvēks tiek ierakstīts Saeimas deputātu sarakstā, viņš ir politiķis. Bet es atvainojos, kāpēc ir tāda zinātnes nozare politika, kāpēc ir jāstudē, kāpēc ir jāmācās. Mums viss ir politiķi, jā? Sēž Saeimā politiķi, jā, viens no Latgales akordeons remontētājs, viens futbolists. Jā, jo viņi nesaprot pat elementāru lietas. Un šodien jums ir pierādītājs, ko es teicu kolēģiem, lai padomā, vai policistiem nevajag ieviest īso Latvijas vēstures kursu. Kā obligātu iegūstot augstāko izglītību. Ja pretendents uz prokurora vietu nezin, kas ir brīvības pieminekļa autors, un nezin, kad ir satversmi sarakstīt, uzrakstīt. Un kurš pretendents dzīvo un kā sauc šo pretendents? Es nezinu uzvārdus, jo internetā biekšā, ka 33 kandidāti uz prokuroru amatu nav izturējuši priekštestu par vispārējiem jautājumiem. Redziet, politika ir profesionāls darbs, kas prasa profesionālu izglītību un sagatavotību. Es gribētu teikt, ka šis manai ausī tas izklausās ļoti augstprātīgi, jo principā tas ievēlētais teikt, ka nu, tur Saeimā jau savēlēti akordeonisti. Jā, es teikšu, ka nav viegli strādāt varbūt ar kordirģentu vai akordeonistu, bet vēlreiz ar kādām tiesībām mēs varam apšaubīt Latvijas vēlētāji suverēni izteikto gribu. Par saprātu. Ja viņi, ja cilvēki uzskata, ka viņu intereses pārstāvēs šis akordeonists vai kordiriģents, kas es būtu, lai teiktu, ka viņi kļūdās? Ja viņi redz, ka tās intereses netiek pārstāvēt. Viņi viņu deleģēts pārstāvs, Kretuskundz, jūs esat. Jā, bet jūs kādām jautājumam, kas drīkst piedalīties šajos lēmumu pieņemšanas procesos. Kaimiņ, kungs, tas, beidziet blefot un visu laiku runāt interpretēt. Kolēģi, beidziet jūs blefot. Mums ir pēdējās trīs minūtes. Jā. Mēs nezinām, ka jūs pirms pēdējās trīs minūtes. Es jums pateikšu vienu vēsturisku piemēru. Vispirms jautājums ir tāds, ka Latvijā pajautāt, kāpēc vēlētājs domā, kā viņš domā. Tad atcerēties vienu lietu. Hitlers pie varas nāca vēlēšanu rezultātā, un mēs pārcietām lielāko cilvēces traģēdiju. Kas atbild Latvijā par to, ka vēlētājs ievēlēja Zīgerestu un citu? Kas taisa šīs smadzenes un šos prātus? Kas balso par tiem cilvēkiem? Pieliekam punktu, jo pirms raidījuma jūs teicāt, biešu raža. Ko jūs darat šajā laikā, šajā karstajā laikā mazdārziņā? Kas ir tā aktualitāte? Mana aktualitāte, ko darīt ar kabačiem? Ko darīt ar kabačiem? Ko darīt ar kabačiem? Mēģina taisīt vīriešu zapti. Vēlētāji, ieklausamies. Evika, kā karstumu iekšlietu ministrijā pārnest? Mums nestrādā kondicionēšanas sistēma. Nestrādā? Jā. Oi. Un jūs nestrēkojat? Nē, mēs nestrēkojam. Francijā strēkojam. Bet ko darīt cilvēkam parastajam šobrīd? Jūrā silti, ārā silti.
Es domāju, jāpriecājas par to, mēs vienmēr kurnam, tad, kad ir silti, tad mums nav labi, kad mums ir lietas, mums nav labi. Es domāju, mums ir jāpriecājas par to, ka mums ir labs laiks un ir mazliet par karstu, bet tas arī ir labi. Evik, bet neredzēju, kā Ilze priecājās par vienu motoroleru pirms ienāca. Es gribētu tādu motoroleru. Bija tā? Nē. Es priecājos. Sapnis motorolers. Jā, sarkans. Sapnis šobrīd. Man sapnis ir, lai mēs, man ir paliels sapnis, lai mēs 7. Oktobra rītā pamostamies valstī, kurā individa brīvības tiek cienītas. Bet ja stāvam uz mazdārziņa zemīt? Es nevaru abstrahēties no šī. Abstrahēties, lūdzu, es esmu cilvēks. Arvan, tāpēc, ka tas pirmkārt ir mans darbs. Es domāju, ka es esmu profesionāla politiķe, un es nevaru abstrahēties no šī gada lielākā notikuma, kas ietekmēs visu mūsu dzīves nākamos 4 gadus. Kolēģi, man jāsaka tā, Artus, paliec šādā pozā. Nē. Tu ļoti labi izskaties. Man tas, šobrīd ir jāliek punkts. Nē, Arman, tas ir negodīgi. Tas, ko tu tikko izdarīji, tas ir negodīgi. Mēs runājām par lietu. Pēkšņi tu sāc jautāt par kabačiem, par kondicionēriem un par to, kādā veidā, kaut kādā veidā, mazdārziņā kāds ir. Kādā sakarā. Pajautā man, ko es daru. Pajautā, ko dara mani atbalstītāji. Pajautā, ko mēs daram katru dienu, kur mēs braucam pa pilsētām, ka mēs savācam pilnas zāles. Pajautā par to, par tādām lietām. Pajautā par to, ka tā ir vecā vienotība ar vecajām sejām. Par to, ka tā ir partija ar vecajiem bēžiem iekšā. Es tev vienkārši pasaku, kas notiekās. Un par to, ka bija kompartijas partijas pārstāvi. Tev ir unikāli iespēja. Dod mums visiem vizītkartes. Punkts. Artus, tev ir kolēģis, kurš uztaisīja karjeru uz Maksimas traģēdijas rēķina. Atvaino man. Tev ir kolēģis, kurš ir atbildīgs politiski un morāli atbildīgs Maksimas traģēdijas nāvē. Beidzās, punkts! Kurš iedzeram? Tu nezini, kas? Dombrovskis? Artus! Valdis Dombrovskis. A tā. Andrijs Matīs. Pavļuts. Pūcis. Es neesmu Pavļuts. Ar labvakaru!